Nu ko, pavasaris ir atkal klāt. Kur tad šis paliks? Ja mēs visi viņu gaidām. Un man arī ir uztapuši tādi daži dzejolīši, tā kā pa lieldienām, tā kā pa pavasari, tādi labi noskaņojumi radušies. Ir lielās dienas rīts, un saule uzlec spilgta. Būs karsta vasara, teica viedie vectēvi, ar dabu, kuri nededzina tiltus. Un šonakt eņģeļi pār mūsu miegu laidās, lai nestu sapņus, kuri piepildās bez viltus. Katrs lielās dienas lielumu pa savam jūt. Un lielumā šai atrod savu prieku. Kāds dievam paldies teica un kaut ko arī lūdz. Cits saules apspīdētā pļavā pasmeļ mālēpeņu zelta sieku. Ar cerībām, ar prieku un ar ilgām, ar zemes smaržu lielā diena nāk. Paldies par debesīm, ar vien tik zilgām, un dabai paldies, jo tā mosties sāk. Vizbuļu metelī tērptu, savu staru platmali galvā, uz manu pelēko sētu ved aprīlis pavasari. Tas atver sildošu plaukstu un tauriņus izlaiž, lai lido. Tie uzsēžas pīlādzi augstu un klusi čukst kokam, laiks mosties. Tu zeme smaržīgā, zaļā, tu zeme vienmēr tik skaistā, tu iegriezies pavasarī, tad vasarai vārtus ver vaļā. Es tevi sargāšu kā savu bērnu, es tevi vecmāmuļas austā segātīšu, tev dziesmu dziedās lakstīgala lēnu, tu mana valoda, es tevi sapratīšu, tu mana valoda, es tevi nenodošu, es tavus stipros vārdus tālu teikšu, es tevi bērniem mācīšu un apbrīnošu, un savā valodā es pasauli tad sveikšu. Kad latvietis pār pļavu iet, viņa pēdās zeme zied. Kad latvietis pie bērza piespiežas, viņš zemes spēku sevim izlūdzas. Kad acis latvietim pret sauli pavēršas, par zemi radīto viņš dievam pateicas. Cilvēkam nevajag daudz, tikai to prieku par dzīvi, tikai lietus, lai līst, lai dienvidvēši lidot var brīvi, tikai lai paņemt var rokās smaržīgu zemes sauju, lai iebrist var skrejošā upē un apbrīnot krasta krauju. Cilvēkam nevajag daudz, vien mieru un prieku par dzīvi. Kaut prastu mēs vienmēr novērtēt šo brīnumu, dāvāto dzīvi. Kaut prastu mēs sajust un saredzēt un justies zem saules brīvi. Ja dzīve piedāvā šūpoles, tad nebaidies, šūpojies augstu. Tai brīdī, kad tuvosies mākonim un satversi to ar plaukstu, tavs skatiens tvers zemi un dzīvi. Tu jutīsies viegli un brīvi.